9. oktobris, pēdējā diena, kad ir jāizbrauc no Taizemes, jo man rītdien beidzās vīza. Pulkstens ir 5:30 un es dodos uz Kambodžu ar vilcienu. Rekur arī Mārtiņš, nepērk gaļiņas. Koņu gadā vai? Kad gaļiņas kaut kādas uz kociņa. Esam Ankor Vatā, Mārtiņš, es, mans draugs Filips. Hai! Hai, Filip! Tagad mēs esam jau otrajā līmenī. Ups, sorry. Labi, labi, uzkāpsim pa trepiem, parādīsim, kā izskatās no augšas. Lūdzu, nav par ko. Braucis ciemos, braucis Kambodžu. Apskaties pats šo 7. Pasaules brīnumu. Pelbasens. Mēs esam sasnieguši jau laikam līmeni 3. Izskatās, ka augstāk vairs nekur nav iet. Augstāk un tālāk un stiprāk. Tad mēs te pariņķosim, padriftēsim apkārt. Varbūt aiziesim kaut kur pa kreisi. Un tad varbūt arī kaut kur pa labi. Level. 50. Šeit tūristi nenāk. Es tagad ar maliņu pastaigājos. Re, kur ir Monkey Sands. Tu panāc šurp. Panāc šurp, mazais. Man piecelties? Mārtiņš ar filmē kaut kāds mērkaķu video. Ko tu tur savu kastīti tur? Sexy monkey. Oh my god, there's monkey behind you. Just kidding. Just kidding. No monkeys. Oh, it was invisible monkey. Invisible, invisible monkey. Invisible. So far, but he is so fast. Bet vispār jā, pievērš uzmanību detaļām. Bet neaizties, labi? Nedrīkst. Ja? Es tev parādīšu tagad. Tagad esmu level 134. Laikam. Un laikam toču augstāk, kurš nevar nekur uzkāpt. Vismaz tāds turists kā es. Ja, kur ir Bobijs, manais muguras. Sparenējis loku šāvēs. Un tā te ir. Ejam tālāk. Re, kur vietējā meitenīte ar vietējo puisīti sapricējušies, laikam ir kāzējās. Mēs te filmējam. Esam daļi no kāzām. Viņš šodien atcerēsies mūžīgi, tāpēc, ka ir latvieši ir šeit. Un fotogrāfam ir 4 asistenti, es gribētu atzīmēt. Tagad mēs esam atpakaļ pie Lakija, mūsu tuk-tuk vadītāja. Brauksim tulītās, uz kur mēs brauksim? Uz nākamo templi mēs brauksim. Templi, vairāk templi, jo labāk. Yay! This is the soundscape of Angkor Wat. Cirdē? Jā. Šie ir mērces vārti. Mērces? Savs
this is the grand circuit. Yes. In the grand circuit, there are 5 temples, but those temples are smaller than the temple in the small circuit. Pēter, kas šodien? Kāpēc? Kas notiek ar tevi šodien? Nerunās, jā? Es apvainojies. Vēl viens templis, lidojošais koks. Mārtiņa ir telefona atkarība. Tagad cilvēki abrīno koku. Uzmanī, kur mēs braucām? Nākamo templi! Izskatās kaut kā tā. Kā izskatās? Vai izskatās? Izskatās, ka Eiro remonts nav bijis kādu laiku. Kaut kā tā izskatās no augšas. Ko lai to te parāda? Tur ir drupas. Tur ir drupas.